Ieklausīsimies divos nelielos lasījumos no jaunās derības. Jāņa evaņģēlī pirmajā nodaļā lasām. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva. Viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Un apustuls Pāvils vēstulē Galatiešiem raksta, bet kad pienāca laiku beigas, Dievs sūtīja savu dēlu, kas piedzim no sievietes, piedzim pakļauts bauslībai, lai izpirktu tos, kas pakļauti bauslībai, un lai mēs tiktu pieņemti par Dieva dēliem. Tā kā jūs esat dēli, Dievs sava dēla garu ir sūtījis jūsu sirdīs, kas sauc Aba, Tēvs. Tie ir svēto rakstu vārdi. Savā autobiogrāfijā Kirila Hauslendere, angļu mistiķe un rakstniece, apraksta kādu gadījumu Londonas metro, kas ļoti pārvērt viņas dzīvi. Viņa esot sēdējusi parastā metro vagonā, vērojusi cilvēkus, kuri sēž vai stāv, visi kopā, katrs pa sevi, viens tipisks un parasts darba dienu beigu skats. Un piepieši viņa kā vīzijā ieraudzīja, ka katrā no šiem cilvēkiem ir Kristus. Bet ne tikai. Ne tikai Kristus katrā no viņiem, kas dzīvo viņos, priecājās viņos un bēdājās viņos šajā metro vagonā, bet arī visā pasaulē. Katrā cilvēkā šajā brīdī, un ne tikai tajos, kas ir tagad, bet visos, kas ir kādreiz dzīvojuši un visos, kas vēl kādreiz būs. Un kad Kirila izkāp no metro, šis redzējums turpinājās. Visur bija viens un tas pats. Katrā vietā, katrā garām gājējā, katrā elementā, visā un visos Kristus. Kristus bija visur. Un viņā katrs dzīves aspekts ieguva jēgu un bija ar jēgu. Un viņam ietekme uz katru mūsu dzīves aspektu vismazāko daļu. Pēc dažām dienām šis redzējums sāk izbalēt, viss atgriezās atpakaļ savās vietās, un cilvēki viņi atkal izskatījās tādi paši kā iepriekš. Kristus atkal paslēpās. Lasot šo pieredzi, citām acīm piepieši pavūkojos uz savējo, ko pirms kādu ilgāku laiku līdzdalīja ar jums arī kādā sestdienas vakarā. Šo manā bērnībā piedzīvotā, kādā tramvajā braucot, absolūts mīlestības sajūta iepratī kādam man pilnīgi nepazīstamam cilvēkam, kas man pēkšņi pārņēma šī izjūta, ka nav nekā, kas traucētu šo cilvēku absolūti mīlēt. Varbūt toreiz vēl nespējot savā bērnībā to noformulēt citādāk kā mīlestības sajūtu, varbūt tas bija tas pats, ko ieraudzīja Kirila Hauslendere. Metro vagonā braucošajos. Visos viņos ir Kristus. Un šī atvērtība Kristum izraisa tikai vienu reakciju – vēlmi absolūti mīlēt. Bet kas ir šis Kristus metro vai tramvai vagonā? Kas bija tas, kas sūcās cauri un starojās visos šajos cilvēkos? Tas noteikti nebija tikai Jēzus no Nācaretes, bet kaut kas neaptveramāks, milzīgāks, nozīmīgāks, kosmiskāks. Ja šādi redzējumi šodien mums šķiet visai eksotiski, tad pirmajiem kristiešiem ar tiem bija viss kārtībā. Augšām celtā un visur esošā un mūžīgā Kristus redzēšanas pieredzes ir skaidri dokumentētas mūsu svētajos rakstos, gan vēstulē Kolosiešiem, gan Efeziešiem, gan Ebrejiem, gan Jāņa pirmā vēstulē, agrīnajā baznīcā, kurā vēl nebija zudusi kristīgās ticības eiforija. Mums kaut kas tāds liekas eksotika vai ezotērika,
vai vienkārši reklāmas rullītes. Jo mums lielā mērā ir aizvērušās durvis uz šo plašo un skaisto pirmo kristiešu pieredzi, kuru viņi sauca par manifestāciju vai epifānēju, vai kā to pazīstamāk zinām ar vārdu inkarnācija, jeb iemiesošanās. Jānis, savu evaņģēliju sākumā, ko šodien dzirdējām, raksta, ka vārds tapa miesa. Un grieķu vārds, ko mēs te tulkojam kā miesa, kuru Jānis te lieto, šis grieķu vārds ir sarks. Sarks, un ar šo vārdu apzīmē nevis kādu konkrētu cilvēku, bet gan cilvēku miesu, gan ķermeni, gan arī visu dzīvo radību, bet arī visu matēriju. Jānis te runā par to, ka vārds iemiesojas visā miesā, visā dzīvajā, visā Dieva radītajā. Jānis te runā par bezgalīgo Kristu, par to, ko pieredzēja Kirill Hauslander. Inkarnācija, iemiesošanās nav tikai par to, ka Dievs iemiesojās Jēzu. Patiesībā Jānis sev evaņģēlijas sākumā neko nesaka par Jēzu. Tur Jēzus nav minēts. Tur ir runa par kādu visaptverošāku iemiesošanos. Pēc tam Jānis gan min Jēzu, bet ne paši savu evaņģēliju sākumā, pirmajos teikumos, un tas ir ļoti interesanti. Dažkārt šķiet, ka mēs esam sašaurinājuši Kristus vārdu līdz Jēzus uzvārdam. Tā kā esam paraduši viens otru pazīt un uzrunāt pēc vārda un uzvārda, tad arī Jēzus Kristus mums šķiet kaut kas līdzīgs, bet tas tā nav. Kristus nav Jēzus uzvārds un nekad nav bijis. Kristus ir kāds daudz lielāks vārds nekā kāda uzvārds. Ko, ja Kristus ir vārds, ar kur apzīmē to, kas atrodas iekš visa, kas ir? Iekš katras lietas, iekš katra cilvēka, iekš katra aspekta visā lielajā esībā. Ko, ja Kristus ir vārds, ar kuru apzīmēt neaptveramo patiesas un lielas mīlestības telpu it visā, kas ir? Ko, ja Kristus ir visa, kas ir pilnības sinonīms? Vienkārši cits vārds, kas izsaka katra pilnību, visa pilnību, visu lietu mērķi un dziļāko jēgu. Ja mēs tā sāktu skatīties uz lietām, redzēt Kristu iemiesotu it visā, redzēt Kristu visās lietās, mūsu domāšana patiešām kļūtu citādāk. Es teiktu, ka mēs paši kļūtu par citādākiem cilvēkiem. Un sākums šai mūsu iekšējai pārvērtībai ir, ka mēs sākam Kristu redzēt Jēzu no Nāceretes. Tas ir pats sākums, bez kura nekas tālāk nemaz nav iespējams. Jo, ja mēs nesākam ar to, tad visam pārējam nav jēgas. Un tas mūs jaunā un nepazīstamā veidā savieno kopā ar visu, kas ir. Mēs sākam ar Jēzu, un caur Jēzu piepeši redzam šo pasauli citādāku. Kristīgā reliģija atkal savienošanās ar Kristu it visā. Jo vārds reliģija, religio, to arī nozīmē atkal savienoties. Mūsu ticība, mūsu reliģija, atkal savienošanās ar Kristu it visā, kas ir. Un sākums ir Jēzu. Kristus ir visur, viņā katra dzīve, katras dzīves mirklis, katras dzīves fragments iegūst jēgu un top savienots kopā ar visu pārējo. Jo Kristus ir viens, viņš nav dalīts, kā Pāvils raksta. Un vai te nepaveras kāds pavisam jauns voks arī uz to, ko nozīmē ticēt Kristum? Kristum Jēzū, Kristum tevī, Kristum manī, Kristum katrā,
Kristu mit visā, kas ir, kas bija un būs. Jau trešo gadu tūkstoti gandrīz visiem kristietības pavēdiem nav grūtību mīlēt Jēzu un akceptēt, ka viņā ir savienojies dievišķais un cilvēciskais. Daudz liecina par dziļām personiskām attiecībām ar Jēzu, iespējams pateicoties izjūtai par dziļo dvēselisko tuvību ar viņu, vai arī kādreiz ar bailēm no viņa tiesas vai vērtējuma. Citi uzticās Jēzus līdzcietībai un redz Jēzu izskaidrojumu savam pasaules redzējumam, pat politiskām pārliecībām. Taču kas tad ir padarījis Jēzu par tik īpašu cilvēku? Kur tad ir viņa noslēpums? Vai tas, ka viņam ir īpaši izcelsme, īpaši uzvārds, vai piederība kādai īpašai ar Dievu kaut kā īpaši saistītai kārtai? Bet varbūt atslēga svēpjas nevis tikai Jēzū, bet Kristu. Jo kā jau nu pat aptvērām, ka Kristus nav uzvārds, bet gan piederības zīme, tituls, kaut gan neviens no šiem vārdiem nespēja apsavūt, izteikt to, kas Kristus patiesībā ir. Vai Kristus ir kaut kas atšķirīgs no Jēzus? Vasaras svētkos apostols Pēters savā pirmajā runā teica, ka Dievs lika viņu par kungu un Kristu, šo Jēzu, kuru jūs piesitāt krustā. Vai tad Jēzus un Kristus nav viens un tas pats? Dievs lika Jēzu par Kristu. Ko tas nozīmē? Kā to saprast? Atgriezīsimies pie pašiem sākumiem. Kas bija Dievs pirms pasaules radīšanas? Nu, traks jautājums. Vai vispār bija kāds pirms? Kāpēc Dievs vispār to visu sāk? Kas bija viņa mērķis? Varbūt tādi ļoti īsi atbildi šiem gigantiskiem jautājumiem varētu būt, apmēram tāda, ka viss, kas eksistē materiālā formā, ir rezultāts kaut kam, kas iepriekš eksistēja tikai garā. Vārds tapa miesa. Un tas vispirms notika nevis tikai ar Jēzu, bet ar visu eksistenci. Bezgalīgais iemiesojās galīgajā, redzamajās formās, no kvintīm līdz ūdenim, no dzīvniekiem līdz putniem un cilvēkiem, visā, ko mēs varam redzēt ar savām acīm. Tā bija Dieva pirmā iemiesošanās, vēl ilgi pirms otrās, jau daudz personiskākās iemiesošanās, kura mēs, kā to ticam, notika ar Jēzu. Tāpēc jau radība ir Dieva pirmā bībele, kas eksistēja gandrīz 14 miljārdus gadu pirms parādījās tā, ko par bībeli saucam mēs. Dieva iemiesošanās Jēzū personiskā veidā vēstīja par Dieva totālo vienotību ar katru cilvēku, ar visu cilvēci. Taču pirmā iemiesošanās, kad vārds tapa miesa, vēstīja par Dieva totālo vienotību ar visu materiālo, ar visu fizisko, ar visu taustāmo, ar visu redzamo, ka Dievs kļūst par visa, kas ir iekšējo gaismu un starojumu. Dieva gars vidinājās virs ūdeņiem, un Dievs teica, lai top gaisma, un ar to arī viss sākās. Viss, kas ir, ir nācis no Dieva. Viņš ir radītājs, viņš ir avots, kurā neredzamais kļūst redzams. Atkal tas pats Pāvils, viņš raksta, Viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēka gaisma. Kristus bija visās lietās, vēl ilgi pirms šīs personiskās iemiesošanās Jēzu no Nāceretes. Un mums ir jāatcerās arī, ka gaisma ir nevis tas, ko mēs redzam, bet tas, caur ko mēs redzam. Kaut ko un visu. Un kad Jēzus saka, es esmu pasaules gaisma, mēs piepeši jaunā, bet patiesībā droši vien tikai vien aizmirstā veidā saprotam, ko tas īsti nozīmē.
Es esmu pasaules gaisma. Es esmu gaisma itin visā. Pasaules gaisma. Nevis tikai gaisma dažos cilvēkos vai īpaši izraudzītos cilvēkos, tāpēc jau Jēzus šos vārdus sacīja milzīgam cilvēku pulkam, kas bija ap viņu sapulcējušies, kad viņš teica, jūs esat pasaules gaisma. Un tam nav tik daudz sakars ar kādu konkrētu teoloģiju vai ticības izpausmes veidu, bet patiesībā ar kosmoloģiju. Tā vienkārši ir. Jūsos un mūsos ir gaisma. Gribam vai ne, ticam vai ne. Pilnīgas tumsas nav pēc definīcijas. Tādas nav. Varbūt kaut kādā citā pasaulē tāda ir, bet mūsējā tādas nav. Jo mūsējā it visā ir Kristus. Dzīvē, nāvē, priekos, bēdās, sāpēs, tumsā un gaismā. Totāls tumsas nav. Un nekad nav bijis. Un cits starpā tā nebūtu nav tā sliktākā ziņa. Ka katrā no mums ir gaisma, kuru tumsa nevar uzvarēt. To dar atcerēties grūtos brīžos. Kristus ir kā tāda mistērija, kas plūst cauri visai esībai kopš tās sākuma brīža. Tā plūst cauri arī mums. Mēs ticam, kā Pāvils šodien, kā mēs dzirdējām viņu rakstīto, mēs ticam, ka no šī ka šī universālā, šī vārds tapa miesa, šī visur un visā klātesošā Dieva klātbūtne, šis Kristus, kādā brīdī piedzima, kā Jēzus no sievietes, piedzima pakļauts bauslībai, lai izpirkt, kas pakļaut bauslībai, un lai mēs tiktu pieņemti par Dieva dēliem. Viņš piedzima, lai mūs darītu par Dieva dēliem. Wow, tas... Tiešām šķiet visai neticam, ko te Pāvils raksta galatiešiem. Viņš raksta, ka mūs grib darīt par Dieva dēliem. Varbūt viņš ir pārāk optimistisks, jo tam ir grūti noticēt, ka arī mēs varētu kaut kā uz sevi attiecināt šo grandiozo titulu, ko līdz šim esam attiecinājuši vien uz Jēzu, mēs, Dieva dēli un Dieva meitas. Taču Pāvilam tas nebūtu nešķiet neiespējami. Vēl vairāk viņš apgalvo, ka tā ir nevis kāda tāva nākotne, kurā mēs nokļūsim, ja ticēsim, bet gan, ka tas viss jau ir noticis tagad. Viņš raksta, tā kā jūs esat dēli, Dievs sava dēva garu ir sūtījis jūs sirdīs, kas sauc aba tēvs. Tad tu vairs neesi vergs, viņš turpina, bet gan dēls, un ja dēls, tad caur Dievu arī mantinieks. Mēs jau esam. Visa cilvēce, Dieva dēli un meitas. Un tā nebūtu nav sliktākā ziņa. To dar atcerēties grūtos brīžos. Un ja varbūt mums tas šķiet nesavienojama realitāte, kas sitam viens otru krustā, un cits starpā krustā sišana kaut kur nesen lasēju, ir ļoti adekvāts mūsu realitātes visprecīzākais apraksts, jo tas kā reiz ir tas, ar ko mēs visi nodarbojamies jau no paša sākuma. Sagādājam viens otram ciešanas un sāpes. Un ja mums šķiet, ka tas ir nesavienojami ar to, ka esam Dieva dēli un meitas, tad vienkārši ar skumjām jāatzīst, ka tā notiek bieži, ka ir dēli un ir meitas, kas noiet no ceļa. Tā notiek, taču tas nemaina viņu būtību. Viņos joprojām visos ir Kristus, visos, kas brauc tajā metro vagonā. Varbūt var sacīt, nevis Dievs ienāca pasaulē caur Jēzu, bet gan Jēzus piedzima no Kristus piepildītas esības. Pateikt otrādi. Un kļuva redzams līdz šim neredzamais un neticamais. Otrā iemiesošanās izplūda no pirmās, no šīs Dieva mīlošās vienotības ar visu fizisko un redzamo. Tas, protams, izklausās neparasti. Tikpat neparasti kā apustulim Pēterim, kuram ļoti neparasti izlikās negaidītā vīzija. Mēs varbūt zinām to,
vīziju, kura sagrāva viņa priekšstats, ka pasaulē viss ir dalīts šķīstajā un nešķīstajā. Viņam parādījās šie šķīstajā un nešķīstie dzīvnieki un tad tā Dieva balss, kas teica, ka izrādās, ka nekas, ko Dievs ir radījis, nav nešķīsts. Vai citiem vārdiem pateiksim to pozitīvu, viss, ko Dievs ir radījis, ir svēts. Viss universs ir svēts. Pie tam par to jau arī liecina pats nosaukums universs, viens teikums universa, viens pants. Un kaut kas viens vienā elpas vilcienā izsakāms vai izdziedāms. Nu jā, tur ir vairākas taktis, dažādas notas, visādas pauzes un diezin vēl kas, taču tas viss ir kaut kas kopā, nedavāms, nesadavāms, iemiesots un inkarnēts. Kāpēc Dievs šo visu radīja? Jo Dievs mīl, ka lietas kļūst par viņu. Dievs mīl, ka lietas ar viņu savienojas, nevis no viņa atdavās. Visā, kas ir apslēpts šis Dieva gars. Visā ir kā diekšēja gaisma. Beigu beigās viss ir Dieva miesa. Kā to raksta Pāvils vēstulē Kolosiešiem, viss un visā ir Kristus. Un es tiešām nedomāju, ka Pāvils būtu kaut kāds naivs panteists, bet drīzāk viņš patiešām jau toreiz aptvēra evaņģēliju. Šīs labās vēsts par Dievu iemiesošanos patiesās konsekvences. Neskaitāms rakstu vietas vēstīja, ka Kristus ir eksistējis no paša iesākuma, un tāpēc Jēzus nevar būt tikai vienkārši Kristus sinonīms. Jēzus ir Kristus visredzamāk atklāšanās un atspoguļošanās vēsturē, taču tās mērķis nav kļūt par neatkārtojam pieredzi, bet gan kāreiz par atkārtojam, jo Jēzus teica, seko man. Jēzus un Kristus, Jēzus Kristus, mums atklāja, kā viens bezgalīgs un pārpersonisks Dievs var būt ļoti personisks. Viņš mums atklāja šo paradoksu, ka bezgalīgais var būt galīgs un lielais pavisam mazs. Un šī lielā un mazā un mūžīgā un personiskā pati būtība ir ticība, cerība un mīlestība. Un tā arī ir visas esības patiesā būtība. Un tā nevar mirt, jo tā nemirst. Un neviens un nekas, kas ir mazāks par cilvēci un visu esību, šo būtību nevar paturēt sev. Nevar to privatizēt, monopolizēt. Tā ir tā visas pasaules lieta. Tā var būt tikai visas pasaules ticība. Un ziniet, patiesa Dieva draudz pēdējā konsekvencē var būt tikai visi. Ja kaut viens iztrūkst, šī draudz nav pilnīga. Tikai tad Dieva darbs ir pabeigts un pasaules sasniegusi savu mērķi. Kad viss ir ticība, viss ir cerība un viss ir mīlestība. Un kas no šiem trim ir lielākais, to mēs jau zinām. Āmen.